Jācer, ka bez bultām, iesmiem un citiem ieročiem būs iespējams atrisināt konfliktu, kas izcēlies starp Jēkabpils sporta skolu un šīs sporta skolas audzēkņu vecākiem. Un šī konflikta risināšanā jau iesaistīts pat KNAB un tiesības sargs. Šodien 4. sadaļa dodas uz Jēkabpili, kur kāda jaunā basketbola stāvs neizprot, kāpēc dēla ārzemju turnīri izmaksā tik dārgi. Pats pēdējais šoks man bija, kad Polijas brauciens 4 dienas 180 eiro, kad es paprasīju, dodu naudu, skaidru naudu, saku parakstīties vai čeks pretīm. Nē, nemaksā nebrauc. Tas bija pie viena trenere, Čerieks. Pie otra trenere brauciens uz Igauniju 86 eiro uz 2 dienām. Tas ir tiesnešiem un degvielē. Tagad pārējie vecāki, kad mēs parunājāmies iznāk, es tā nebiju līdz skaitījis, vairāk sanāk, ka gadā 2,5 tūkstoši sanāk. Tas ir vien atdodot sportam, akurta valsts finansējums. Un pašās beigās pēdējā atbilde bija, kas ir vecāku līdzfinansējums. Kā to saprast? Jēkabpils sporta skolas direktors gan skaidro, ka oficiālajā turnīri tiek apmaksāti no pašvaldības budžeta. Tiesa pie ārzemju turnīra izmaksas sekšanas piedalās arī vecāki, taču brīvprātīgi, jo jaunās sportas izaugsmes dēļ paši ierosina doties uz turnīriem ārpus Latvijas. Treneris ir apspriedies ar vecākiem, vecāki ir snieguši priekšlikumu, brauksim, es pat nezinu uz kurieni, kā vecāki ir izlēmuši. Treneris nāk pie manis un kā likums sporta skola atmaksā trenerim, autobusu, degvielu un šoferi atmaksā. Kas attiecās uz gulēšanu un ēšanu, jā, tas ir vecāku līdzfinansējums. Katram šīm sacensībām, kas nāk no turienes, ir nolikums, kurā ir atrunāts. Tātad viena vai šī turnīra izmaksas, nu viņa svārstās no 40 līdz 70 eiro, vai tās ir divas vai trīs dienas, nav lielākas summas. Arī citi uzrunātie jauno basketbolistu vecāki neziņā raustu plecus par 3-0 rakstāmo skaitli, kas it kā tiekot pieprasīts no vecākiem. Nu, nekādi nesanāk. Ticiet, man ir 3 bērni, ja man tagad katram būtu pa 2000. Nu, jūs paši saprotiet, ko tas reāli nozīmē, bet nu nē, šīs te izmaksas nu pa gadu. Pēdējais posms, starp citu, mums bija Rīgā, arī šīs te izmaksas, arī tie paši 60 eiro. Piedāvājums bija dzīvot viesnīcā Ķeizarmežā un šīs te ēdienreizes. Treneris nāca pie sporta skolas direktora un tika nolemts, kad mēs braukāsim katru dienu mājās, tātad, lai uz vecākiem tomēr šīs te izmaksas pat negultos. Jēkabpils doma par situāciju Jēkabpils sporta skolā ir informēta. Es ievācu informāciju, viņš ir bijis gan pie otra vietnieka, gan pie domas priekšsēdētāja tīri personīgi griezies ar lūgumu atbrīvot treneri Andri Červeku no darba, bet negāja runa par kaut kādu naudu, papildus naudu izlietojumu, kas tagad ir parādījies vēstulē jums. Sporta skolas direktors uzskata, ka pie nesaskaņām vainojums attiecība trīstūrs, kurā iesaistīts treneris Naura bijusī sieva. Tās ir personīgās lietas, viņa un trenera personīgās lietas. Tas ir ģimenes jautājums. Un līdz ar to viņi to jautājumu nevar atrisināt. Un tagad šis jautājums tika skatīts jau. Šī nav pirmā sūdzība, jau KNAB. KNABam bija vēstule, pagājušajā nedēļā bija tiesības sargam vēstule no viņa. Nu, tagad jūs esiet trešie un es pieļauju, ka jūs nebūsiet nemaz vēl pēdējie. Ne tiesības sargs, ne KNAB Jēkabpils sporta skolas darbībā pārkāpumus nav atraduši. Tikmēr uz tālāk saruna aicinātais Naurs no intervijas atsakās, vien piebilstot, ka viņš nav vienīgais, kuram ir pretenzijas pret naudas iekasēšanu sportistu dalībai turnīros. Daudzi vecāki ir neapmierināti, bet mazliet baidās no rezonanses, kas būs vēlāk. Beigās jāatzīst, ka arī 4. sadaļas rīcībā nonāca 13 vecāku parakstīta vēstuli, kas par turnīru izmaksām un par treneriem neiebilst.